Re! Viss ēters ir te! Krievijas sāktais karš pret Ukrainu licis samazināt Latvijas ekonomiskās izaugsmes prognozes, tomēr recesīvai budžeta konsolidācija šobrīd nedraud, norāda Finanšu ministrija. Ministrs Jānis Rērs vienlaikus uzsver, ka īpaši piesardzīgi jāvērtē papildu tēriņu, jo valstī aizņemties kļūst dārgāk. Un drīzumā gan izdevumi būs jāaudzē, lai palīdzētu mazāk turīgiem iedzīvotājiem pārvarēt cenu pieaugumu. Plašāk Māris Klūga. Ja pirms kara Finanšu ministrija šogad prognozēja IKP izaugsmi 4% apmērā, tagad prognoze samazināta uz pusi. Valdības apstiprinātajā stabilitātes programmā, kas ir ievads nākamā gada valsts budžeta izstrādē, tā sauktā fiskālā telpa, jeb valsts iespējas nākamgad finansēt jaunas pasākumus, aprēķināta 146 miljonu eiro apmērā. Šāda summa paliek, kad atņem paredzēto izdevumu pieaugumu aizsardzībai un iekšlietām. Finanšu ministrs Jānis Reirs piesardzīgi atzīst, ka finanšu rādītāji esot pārsteidzoši labi. Mums bija tikšanās ar Komercbanku pārstāvjiem, un viņi visi norāda, ka vērtējot uzņēmēju apgrozījumu, šis kara šoks bija kādu 1,5 nedēļu, un patreiz šis biznesa aktivitātes līmenis ir atgriezies pirms kara apstākļos. Tas ir ļoti labs un pozitīvs rādītājs. Vienlaikus Reirs uzsver, ka situācija var arī pasliktināties. Ministrija prognozē, ja tirdzniecība ar Krieviju izbeidzas pilnībā, tajā skaitā gāzes imports, IKP šogad nepieaugtu, savukārt inflācija varētu sasniegt 11%. Pat ja pesimistiskais scenārijs nepiepildās, ministrija inflāciju prognozē 8,5% apmērā. Šobrīd tiek gatavoti pasākumi, kā cenu kāpumu kompensēt mazturīgajiem iedzīvotājiem. Finanšu ministrs norāda, ka valsts nevar atļauties tik visaptvarošu atbalstu kā apkurs un elektrības rēķina mazināšanā, kad atbalstu saņem visi iedzīvotāji. Viņš uzsver, tuvākajos gados Latvijai jāpārfinansē iepriekšējie parādi. Nākamgad vien jādod 1,6 miljārdu eiro, tā kā procentu likmes aug, parāda vadība izmaksā arvien dārgāk. Ar gadiem pieaugot šim te parādam, šiem te procentiem tad parāds, visa summa var sadārdzināties. Un tas jau ir vairāk nekā 100 miljoni. Sauklis aizņemamies, tāpēc, ka parāds ir par velti. Nākotnē tas nes papildus izdevums. Ja, un tā nākotne pienāca ātrāk, nekā mēs gaidījām. Fiskālās disciplīnas padomes loceklis ekonomists Mārtiņš Aboliņš stāsta, ka Latvijas parāda rādītāji joprojām ir salīdzinoši labi, jo deficīts pērn izrādījies mazāks nekā plānots gada sākumā. Tomēr stimulēt ekonomiku uz deficīta rēķinu vairs nevar arī tāpēc, ka tas vēl vairāk celtu cenas. Inflācijas līmenis jau ir augsts. Tas nozīmē, ka jebkādu papildus tādu vispārīgu ekonomikas sildīšanas pasākumu visticamāk veicinātu šo cenu kāpumu tālāk. Tāpēc šobrīd ir ļoti svarīgi tomēr pēc iespējas to atbalstu mērķētāku, jo arī, mēs potenciāli tās izmaksas varētu būt diezgan lielas. Viens no atbalsta variantiem ir 200 eiro vienreizais pabalsts pensionāriem, kuru ienākumi nepārsniedz noteiktu slieksni, teica Labklājības ministrs Gatis Eglītis. Reirs norāda, ka tas atbilst uzstādījumam, ka atbalstam jābūt mērķētam, tomēr diskusijas par to vēl esot priekšā. Visticamāk, īpašus atbalsta pasākumus vajadzēs arī rudenī līdz ar apkuras sezonas sākumu. Māris Klūga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.